palīdzēsim mūsu vēsturniekiem tik galā arī ar šo jautājumu. Lielā sajūsmā un vienprātībā Latvijas tauta vēlē mūsu zemes augstāko likumdevēju – Saeimu. Iet balsot darba tauta, kurai plutokratiskais režīms 1934. Gadā 15. Māja naktī nolaupīja viņas tiesības – preses brīvību, biedrošanas brīvību, streika brīvību un 1. Māja vispasaules strādniecības solidaritātes demonstrācijas brīvību. Nu, darba tauta, gaišajās jūnija un jūlijas dienās, atguva savu brīvību un atguva to uz visiekiem. Un skatījos, kas notiek. Un pirms tam bija diezgan liela aģitācija par tiem cilvēkiem. Un es domāju, ka ne tikai domāju, es pārliecināts, ka nekāda falsifikācija nebija. Tā bija tie laikas, tiesim tāda tautas gribas izpausme. Tā kā ļaudis, nu kā parasti, es nevienu nepiespieda ar vāru, vai ne, ļaudis gāja, nu nobalsot. Tur gāja cilvēki ar prieku un nobalsoja viss tā kā, nu, tā kā pienākas un nebija tā kā tagad, kad cilvēki vispārībā negrib iet vispār uz vēlēšanām. Toreiz bija pavisam citādāk, cilvēki bija pacilāti un cerēja uz labāku dzīvi un taisni to brīdi viņi skaitīja, ka tā ir brīvība, nevis kaut kāda apspiešana vai kaut kāda tur okupācija, kā to tagad atzīst, nekas tam līdzīgs nebija. Sarkanās palīdzības noorganizētās skrejošās kolonas gādāja par iespēju, lai katrs pilsons varētu izpildīt savu pienākumu pret tautu. Saimniekiem, kādi aģitātori, kuri mēģināja ietekmēt savus kaimiņus, lai neiet uz vēlēšanām un tā tālāk. Bet vēlēšanās, kā zināms, notika vasarā. Zemniekiem bija tajā laikā arī darba pilnas rokas, bet uz vēlēšanām tomēr devās absolūtais vairākums. Balsotāju priekam nebija gala. Balsošana arī notika aizklāti un nekāda tur vardarbība un protams, ka laikrakstos un tā tālāk tika publicēti materiāli, kas aicināja balsot par darba tautas frontes kandidātiem. Nu, tas taču dabīga lieta.
gāja vēlēt paši pēc savas vēlēšanās. Un bija ar tādi, kuri negāja. Neviens par to viņus, kas saka, pie rokas neņēma un uz iecirkni neveda. Pirmie savu balsi nodeva ministru prezidents profesors doktors Kirchensteins un Latvijas komunistiskās partijas centrālkomitejas sekretārs Biedrs Spure. Vēlēšanās pārliecinoši uzvar Latvijas darba tautas bloks. 18. 20. jūlijā visā Latvijas teritorijā notiek mītiņi, demonstrācijas. Iedzīvotāji galvenās prasības – dibināt padomju varu, pievienot Latviju padomju savienībai. Uzvaras manifestācija tauta nāca ar nelokamām prasībām jaunai Saeimai. Mūsu prasība deputātiem – dibināt padomju Latviju. Mēs prasam Latvijas pievienošanu padomju savienībai. Lai dzīvo padomi Latvija, kā 14. padomi republika. Lai dzīvo broļu Latvija! Lai dzīvo darbu tautas bloks! Lai dzīvo darbu Latvijas! Вперед к новой, радостной, счастливой жизни в прочном, нерушимом, вечном союзе с нашим и вашим другом, великим союзом советских социалистических республик. Вперед, товарищи!